zivju pirkstiņu hamburgers. 250 gram. 4 šitādi hamburgeri. Var teikt 39 santīm. 10 santīm hamburgers. Nu, ko es viņiem darīšu? Nu, kāds var teikt, ir... nu, 62 gram. Es viņu griezīšu pusē. Pagriezīšu. Redzēt, kā šeit. O, jau pagriez. Tāds čak šeistās. Tāds jūcīgi zaļš. Ar visādiem gašvielām, tam līdzīgi. Un mēģināšu šo hamburgeru izcept čiprekā. Liku mīkli ir. Cipriši rausni silst. Mēģināsim. Tā. Mīkli ir izrullēt. Liels hamburgers viņš ir. Liekam. Šitā liekam. Jā, liekam šitā. Pispiešam. Smiklīgi vietas iztās. Čibrieks ar hamburgeru. Bet, nu. Mums ir. Kur mums tas šķīvi? Jā, mēs šķīvi. Es ievēr no šķīvīts, es domāju, arī varētu norīvēt. Jā, var. Un šo liekam ceptīs. Vienkārši tā ir maize. Maize pie šī hamburgera vienkārši. Pie šī zivju pirkstiņa tā ir maize. Tā. Es piešam. Viņš tika, nu tā. Īstenībā es nezinu, kas tur sanāk. Vienkārši es uzsildīts kā hamburgers būs. Čibrekas būs. Čibrekā. Maizē. Maizē uzsildīts. Vat tā. Lai cepās. Pits ņaudi. Nu tā iztās šitie hamburgeri. Nu, pēc tam pasakamies, kā viņi garšo. Man tāds sanāks pusīt šitādi 8 gabali. Pastīsimies. Varbūt būtu baigi garšīgi. Ja nē, nu nezinu, neko netiekšu. Tā, tie cepās. Vēl tur ir. Redz, četri. Pēdējais šis pēdējais. Būs ar skumbrīgu gabliņu tādu maz. Nogriezīšu skumbrī pusi. Nezinu, kā ir čibreks ar skumbrī. Skumbra čibreks. Tā, es degustēju. Degustēju to, kas uzticē. Ir bišķi dzīves garši bišķi klāt. Bet garšo, kā šitie krapiļi var ēņi garšo. Baigi gaļi. Es pat no tās dzīves tā piegarši ļoti tā. Nu, ja pateikt cilvēku, ka tur dzīves ir, viņš varbūt tās sajust. Nav tur. Būtu, piemēram, šprats būtu salikts. Jā, varētu špratiem arī izcept. Kaut kādas tur. Neļēnas zivas vajadzētu. Es tam percept nevajadzētu. Vēl vispār. Lašs vēl izcept. Nu. Nē, ir nekad vēl. Vispār varu ņemt šitā vidā. 10 santiem ir principi. Nē. 5 santiem. 5 santiem. Pilnīgi mazā 5 sanī. Maizes kā 3 santiem. Un labi, viss darba. 10 santiem. Pilnīgi mazā 10 santiem. Es pēc esmu labāk nepriekšu to.
cukura ausi pa 12 sadīmē. Vairāk kalorijas. Ne, vispār jau gašīgi. Vispār labi, nekā vēl. Galvenais nekas sažģīts. Ļoti vienkārši. Labu aptīti!